Šādi izskatās Rīga no 50 metru augstuma, bet panorāmas rats augstākajā punktā sasniegs 65 metru atzīmi. Brauciens ilgs apmēram 15 minūtes un stiklotās kabīnes ļaus Rīgu ieraudzīt no pavisam cita skatu punkta. Ja visi montāžas darbi ritēs kā plānots, panorāmas rats sāks darbu augustā. Pirms tam mums vajadzēs to notestēt, brauks inspektori no Vācijas to darīt, un tad mēs to nodosim eksploatāciju tikai. 65 metri, 30 kabīnes, 8 vietīgas. Jā. Kas ļaus mums strādāt gan vasarā, gan ziemā. Pilnīgi slēgta tīpa, automatiskas, ar apsildi, ar kondicionēšanu, ļoti ērtas un ar stikliem, kas ir svarīgi, jo tas nav pleksiglās, būs labāka redzamība. Baltijā augstākais panorāmas rats atradīsies Rīgā Pārdaugavā, starp Raņķa dambi, Slokas ielu, Uzvaras bulvāru un Māru pīti. Uz šo brīdi mums ir salikti rata balsti. Šobrīd ir tehnoloģiska pauze, un principā mēs gaidām, kam ir būvnieks pabeigs operātoru telpu, kas faktiski ir maza ēka. Un tad maija vidus mēs turpināsim ar montāžu, uzliksim virsu rata rumbu un sāksim skrūvēt spieķus. Tad, principā pēc plāna jūnija sākuma mēs plānojam pabeigt lielu montāžu. Un tas, kas ir aci vairs nav redzams, ir pamats. Zem manis 30 metru dziļumā ir iebetonēti 126 pāļi. Rats projektēts Latvijā un arī visas metāla konstrukcijas ir ražotas tepat. Projekta ietvaros bija ļoti svarīgi pieslēgt pēc iespējas vairāk vietoju uzņēmumu. Un mēs varam lepoties, ka principā tiešām vairāki elementi tika saražoti Latvijā. Tie bija vairāki ražotāji, gan metāla apstrāde, gan mašīnu būve. Blakus ratam ceļ koka ēku. Tas būs paviljons, kurā būs biļešu kasas, tualetes un atradīsies arī tehniskās telpas. Kad rats sāks darbu, tehniskajā nodrošinājumā un paviljonā būs vismaz 20 darba vietas. Aija Kīnci, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.